Reiz trīs saknes no divi. Nē, īstenībā tur baigi neko vienkārši laikam nevar. Vienkārši var salikt kopā 3 reiz 3 ir 9, un 3 reiz 2 būs 6. Tātad 20 dalīts uz 9 kvadrātu saknes no 6. Nu, un lai dabūtu leņķa alfu, ko mēs daram? Ņemam inverso funkciju ar kosinus. Tātad leņķis alfa mums ir ar kosinus no tā skaitļa. 20 dalīts uz 9 saknēm no 6. Atceramies, atrast leņķi nozīmē ne tikai atrast vai grādos vai radiānos, bet arī kādu no tā trigonometriskajām vērtībām. Ja? Pieņemsim ar kosinus vai ar ksinus vai vienalga ko. Tā, dabūjām. Labi, 10 minūšu pauze un tad ķersimies pie vertikālā. Vektoriālā reizinājuma atvērtas. Skaņa notikusi laika, ja? Tad tas tiešām ir tas.